Ja metiņos snieg, tad būs ražens ogu gads un sēņu gads. Tas, kas ar nāvi izgriež danci, tam šogad neviens kovids neskars. Ūpi! Ūpi! Meteņos vajag večiem aiz matiem raustīt vienam otru. Tad aug gari lini, pie friziera nav jāiet. Jā, bet kurš meteņu laikā piec ugunsēd maizi, tām būs izdeguši rudzi. Un vēl vairāk izdegs arī mieži, un tad no maizes nekāda labuma nav. Miesmetis melnacis apēda gaļu, miesmetis melnacis apēda gaļu. Lieldiena, mārdiena, tā taupa bērniem, lieldiena, mārdiena, tā taupa bērniem. Manam tēvam gari lini. Ko tu saki, bet manam vectēvam bija divreiz garāki un viņam arī mieži bija divreiz lielāki kā tavam tēvam. Oi. Manam tēvam gari lini un zelta poga galā vēl. Manam mazdēliņam lini gari un vēl limuzīns galā. Manam tēvam tādas ragavas lielas. Vai tā viņam slieces arī ir? Mūsējais, ka brauca, tad trīs zirgi nevarēja pavilkt. Tā jau neslidenas bija. Nevarēja pavilkt, tāpēc, ka pilnas ragavas ar labiem ļaudīm bija. Un visi no Madonas novada. Tādas rāgavas, kā man, nekur ne šai pusē nav redzētas. Kas par rāgavas? Ko tas nevar? Kuras nevar vien atbraukt? Čerat! Lāsat, lāsat! Dziedam? Jā. Metenis jūs iemānīja, metenis jūs satēra. Čurš, čurži, ruži, ruži, metenīša vakarā. Čurš, čurži, ruži, ruži, metenīša vakarā. Brangi, brangi, tie bērniņi, kas piedzīva metenī. Brangi, brangi, tie bērniņi, kas piedzīva metenī. Tikpat gari līni kā man. Vienīgais arī ir tak, lai veselība. Nu veselība, tā veselība. Nu ir lai līnie gari aug. Labs ražas gads. Un lai bērni būtu lieli rakstītāji, meteņvakarā jāizvāra cūka šņokurs. Tak, lai tas kovids no mūsu novadā iziet, lai mēs visi jū, veseli būtu. Vispār, lai viņš pat tūmā nerādās, kur nu vēl lai jāiziet. Jā.